Re! Viss ēters ir te! Mēs šobrīd paturināsim ar stāstu no zinātnes pasaules. Jā, nu, jāteic, rudens, protams, ir sēņu laiks, bet mūsu kolēģis Ulis Birziņš šorīt ir sagatavojis sižetu par pavisam citu veidu sēnēm, proti par tādām, kas mitinās notekūdeņos. Pētniece Brigita Daļecka cenšas izzināt, kā dažādas sēnes varētu izmantot notekūdeņu attīrīšanas stacijās, tādā veidā likvidējot antibiotiku un citu medikamentu klātbūtni attīrītajos ūdeņos. Un plašāk redzēsiet sižetā. Brigita Daļecka, Rīgas Tehniskās universitātes un Zviedrijas Karaliskā institūta doktora grāda kandidāte, kur pēdējos gadus veltījusi pētījumiem, kā efektīvāk attīrīt notekūdeņus jeb kanalizāciju. Viņas ceļš uz zinātni sākās jau pamatskolā, kur Brigitai ļoti labi padevās bioloģija. Es aizgāju pie skolotājas un teicu, ka es labprāt vēlētos iet uz bioloģijas olimpiādi. Man diezgan labi gāja un tad sapratu, jā, bioloģija būs mana. Un tad es arī cauri visai vidusskolai ļoti daudz pūles veltīju, lai pamatīgi apgūtu bioloģiju. Pēc vidusskolas iestājos Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātē un jau nezinu, kāpēc izdomāju, ka man mikrobioloģija un ūdens pētniecība, tas būs mans ceļš, ko es iešu. Brigitas pētījuma redzeslokā nonākušas mikroskopiskas sēnes, kuras ir spējīgas dzīvot notekūdeņos. Mans mērķis ir saaudzēt sēņu biomasu, ko es vēlāk izmantošu saviem eksperimentiem ar pilotu. Pilots ir tāda iekārta, kas ir pietuvināta tiem apstākļiem, kādi tie būtu notekūdeņu attīrīšanas sistēmā. Izrādās ar sēņu palīdzību iespējams attīrīt notekūdeņus no vairākām bīstamām vielām. Šeit viņas ir redzamas, šeit aug mans sēns. Kāpēc no bīstamajām vielām? Tāpēc, kad šī problēma paliek arvien aktuālāk mūsdienās, jo notekūdeņos nonāk daudz dažādu bīstamu vielu. Nu, tie ir medikamenti, antibiotikas, kas ir jātīra, lai nenonāktu apkārtējā vidē. Nonākot apkārtējā vidē, bīstamajām vielām var rasties dažādas problēmas. Nu, piemēram, neatīrot no notekūdeņiem antibiotikas, tās nonāk apkārtējā vidē. Zivis var palikt miegainas, zivis var nebaidīties no saviem dabiskajiem ienaidniekiem. Nu, šādu uzvedību tātad nebūtu vēlam. Jau šobrīd attīrīšanas iekārtas spēja mūsu kanalizāciju attīrīt samērā veiksmīgi, taču joprojām pasaulē ir liels izaicinājums pilnībā likvidēt antibiotiku piejaukumu. Tāpēc Brigita šobrīd pēta divu veidu sēnes. Vienas sastopams apkārtējā dabā uz kritušiem kokiem, otras jau šobrīd mitinās notekūdeņos. Rezultāti ir daudzsološi. Sēnes savu darbu veic ļoti labi, taču vēl būs jāstrādā pie pētījumiem, kā šo visu varētu integrēt reālās attīrīšanas stacijās. Šis ir tāds labs sākums, lai pilnveidot attīrīšanas procesu un kā vienu no alternatīvām. Protams, kad šīs metodes, kā attīrīt notekūdeni, ir ļoti, ļoti dažādas un ļoti daudzveidīgas, bet sēns varētu būt kā viens no, jo viņš ir vidē draudzīgs, tad mēs neizmantojam nekā ķīmiju, neko, lai attīrīt šos notekūdeņus, tā ir bioloģiskā metoda. Iespējams, Brigitas pētījuma kalpos par pamatu tam, ka nākotnē sēns būs neiztrūkstoša sastāvdaļa notekūdeņu attīrīšanas stacijās. Ulis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.